Re, viss ēters ir te! Labrīt! Tā kā aizvadītajā naktī ir snidzis, daudz vietu šorīt braukšanas apstākļi ir apgrūtināti un tātad ar ziliem. Ar zilo krāsu iezīmēta tie ceļa posmi, kur braukšana šobrīd ir sliktāka un ceļi daudz vietu arī ir aplidojuši. Tādēļ autovadītājiem šodien ir jābūt īpaši uzmanīgiem un jāierēķina arī papildu laiku ceļā. Arī šodien no rīta vēl aizejošie nokrišņu mākoņi nes snikšanu valsts austrumos, tur arī brīžiem putini, jo vējš ir nedaudz brāzmaināks. Un gaisa temperatūra šobrīd ir no plus 2 grādiem jūras piekrastē līdz pat mīnus 3 grādiem valsts austrumos. Bet šodien dienas otrajā pusē Latvija no dienvidu austrumiem sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, kas atkal visā valstī atnesīs kā lietu, tā arī slapju sniegu un sniegu. Tātad dienas pirmā puse vēl būs diezgan ar mazu mākoņu daudzumu, daudz vietu arī uzspīdēs saula, bet tad jau no dienas otrās puses sabiezēs mākoņu un mums ir jārēķinās ar nokrišņiem. Gaiss iesils līdz plus 4, plus 7 grādiem un siltāks būs valsts centrālajā daļā un pūtīs arī brāzmainas rietumu puses vējš un brāzmās tas sasniegs 16 metrus sekundē. Arī Rīgā rīts šobrīd bez nokrišņiem, dažbrīd gan mākoņi aizklāja debesis, bet dienā arī būtiski nokrišņi nav gaidām vien vakar pusē, kad mūs sasniegs nokrišņu zonu, ir gaidāms sniegs. Un gaisa temperatūra šodien Rīgā būs plus 6, plus 7 grādiem, bet uz vakar pusi jau atkal kļūs vēsāks. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī tālākajās dienās mākoņi būs daudz, tāpat sagaidīsim arī lietu un sniegu un putīs arī brāzmainas vējš. Gaisa temperatūra naktī uz ceturtdienu būs no mīnus 1 līdz plus 2 grādiem, bet ceturtdienu gaidām siltākā diena šajā nedēļā, kad termometrs stabiņš vietām pakāpsies pat līdz plus 13 grādu atzīmē. Bet piekdienu nokrišņu būs vairāk un gaidām gan spēcīga snikšana, gan arī lietus un gaisa temperatūra naktī būs plus 2, plus 6 grādi, bet dienā plus 4, plus 10 grādi. Un šī brīža prognoze liecina, ka nākamnedēļ jau laikapstākļi varētu mainīties un jaunedēļ nedēļas otrajā pusē jau termometrs stabiņš varētu pārsniegt arī plus 15 grādus. Bet prognozes ir mainīgas un tām noteikti